Kad tā pieder? Vadzī! Nāc atpakaļ! Turpinājumā Monster High kanālā Nickelodeon. Šī nedēļa būs laba un vēl labāka, jo dvīņi un labākie draugi ierodas, lai padarītu tavu dienu lielisko. Iepazīsties ar Bestu un Besteru – jauns seriāls. Šonedēļ no pirmdienas līdz piekdienai 2017. kanālā Nickelodeon. Gatavojies saulainām izklēdēm kopā ar mīļākajiem Nickelodeon draugiem. Sūklis Bobs, Kasa Grandes, Maratonā. Ar jauno seriālu Bests un Bestera. Tas viss sākas ar aizraujošu jauno ķiparu sēriju. Nepalaid garām savu... Uz skolu ar prieku. Vesela iespēju bezgalība. Maximā atradīsi visu skolai... Māļiem un mugursomām pērkot vismaz divas vienības – 40% atlaide. Arbūzi – 66 centi kilogramā. Un ar paldies karti – piens rasēns – 3 veidi – 29 centi. Maximā. Lai nekā netrūktu. Vēlies, lai tavs telefons ir tik stilīgs kā šis? Vēlies, lai tavu telefonu var ielocīt šeit? Vēlies? Pārnāc Flip pusē! Jaunie Samsung Galaxy Flip 5 un Fold 5 ir klāt. Īpašs piedāvājums līdz 31. augustam. Mums ir misija – īsākā laikā savākt pēc iespējas vairāk preču. O, nav nevienas laks? Wow! Vai tev ir kādi lifehaki? Nē, viss ir tik vienkārši. Wow, tas ir nākamais līmenis. Es atradu tik foršu skolas somu. Pagaidi mani, es joprojām esmu pie kancelēs precēm. Pasteidzies! Neaizmirsti par grāmatu vakiem. Gatavošanās skolai ir tikpat vienkārši kā bērnu spēlītes. Iegādājies burtnīcas, markierus, piezīmju klades un citus kancelējas piedrumus. Barbora. Ar Fairy Platinum Plus parastā mazgāšanas cikla vietā var izmantot īso. Un joprojām iegūt mirdzošu tīrību. Turklāt īsie mazgāšanas cikli palīdz tev ietaupīt laiku, enerģiju un ūdeni. Mūsu numur viens tīriem traukiem pat īsijos mazgāšanas ciklos. Uzvaras recepte ir vienkārša. Pirmkārt, ir jāsameklē domu biedri. Otrakārt, ir jāierauga iespējas. Un treškārt, jāiedod pareizā piespēle pareizajā brīdī. Padodam piespēli Valsts basketbola vienībai un visi kopā atbalstām ceļā uz Eirobasket 2025. Rimi! Tex-Mex, tur sanāk. Sanes vairāk krēslu. Santa Marija. Nu, kurš viltvārds izkrāp senioru atlaid Belasim? Tas ar brillēm. Būs jāmet monēta. Uzrakstiet, cik eiro ir vienā latā. Labi, laiks. Opis, ome, opis. Žuļiks. Bezlimita zvani un īziņas tikai no 6,99 mēnesī. Zelta dzīvtiņas seniori tarifi bija un būs izdevīgi. Cik ir divi kubā? Tik pats, cik Latvijā. Laiks zemūdens izpētei. Senie dārgumi. Meklē zeltu. Aizilfs uzbrukums! Ne šodien! Par mata tiesu! Tava pilsēta nekādu ierobežojumu. Jaunie Lego City kompleksi jau ir pieejami. Katrs kompleks tiek pārdots atsevišķi. Lai arī kāda būtu tava redzes vajadzība, ienāc, palīdzēsim. Vision Express – tavs redzes eksperts. Beidzot! Jaunais finišs Ultimate Plus ar CycleSync tehnoloģiju, kas ļauj īstajā laikā iedarboties pareizajai sastāvdaļai, lai sasniegtu vēl labākus rezultātus. Mūsu visu laiku labākā kapsula. Šīs nedēļas izdevīgākie piedāvājumi ir Rimi veikalos no 15. līdz 21. augustam. Sieram šķēlēs sieranams atlaida līdz 30%. Mini doktora cāļa cīsiņa ķekava – 2,39 €. Sviests eksporta – 1,39 €. Kā arī pērkot vienu iepakojumu ar saldējumu Manhattan ar banānu šokolādes garšu par 7,99 €, otru saņem bez maksas. Rimi. Ar tevi mums viss ir tik īsti,
akmērcem manā šķīvī līsti. Ar tevi mums viss ir tik īsti. Akmērcem mūsu šķīvjus vienmēr līsti. Spilva, labi, iet kopā. Lūs, scenāriju lasījāt? Ir komentāri? Kurš to uzrakstīja? Basketbolist. Tas ir ģeniāli. Jā, šitas ir trāpīts perfekti. Tā, uzmanību! Gaismā, kamerā, action! Teic! Nofilmēts. Atbalstām Latvijas basketbola izlasi ceļā uz Eurobasket 2025. Teic, basketbols ir super! Tavs pirkums attaisnos cerības. Tavs maksājums noteikti. Visa droši maksājumi. 220 LV mascenis vēl tikai dažas dienas. Pasteidzieties un iepērcieties līdz mīnus 50% ar bezmaksas piegādi uz pakomātiem. Vairāk 220 LV. Yeah. Friends forever, literally. We might walk, might swim, might fly. Either way, we gon' run the night. Monster, monster high, monster, monster high. We might get you a fright. Monster, monster high, friends should never die. Monster, monster high. Monstru Universitāte.